Raidījums ārstsalvē. Tas ir raidījums, kurā ārsts jums stāsta patiesību. Viņš stāsta jums patiesību par slimību, izvairīšanos no slimībām un slimību ārstēšanu. Un šis raidījums karstā laikā visvairāk mēģina skatīties un ietliekumu medicīnisko palīdzību. Tas ir dienests, kurš katru dienu traucās palīdzēt bezgal daudziem cilvēkiem visā Latvijā un mēģina glābt no visu tā, ko mēs esam sadarījuši. Man ir divas fantastiskas meitenes. Šīs divas meitenes mums pastāstīs par to, ko viņas dara NMPD un kādā veidā mēs varētu nenonākt pie viņam. Tātad Liena Cipula, NMPD direktore. Sveiki, Liena. Man ir milzīgs prieks tev šeit redzēt. Un dr. Elita Vārava, kardioloģe NMPD, man ir šausmīgs prieks tev šeit redzēt. Piemēram, sakot, viņas būs tās, kas jums stāstīs patiesību, kādā veidā pietiekami daudz dzert ūdeni, kādā veidā izvairīties no pārmērīgiem saules stariem, kādā veidā rīkoties, ja kaut kas iekož, iedzeļ vai citādi alerģija rada, un gal galā kādā veidā mēģināt izdzīvot šo karsto laiku. Un mēs runāsim, kādā veidā jums samazināt darbu. Jo es saprotu, ka vienīgais iemesls, kad jūs nākiet šurp ir, mīļie cilvēki, nedarīt tik daudz muļķības, lai viņš nebūtu to tā. Apmēram tā. Es izmēr tā, man pašlaik ir iespējas. Visi tie, kas ieliec, cik tev pēdējā laikā ieliec ar galvu ūdeni, kaut ko salauši izstāst. Diemžēl katru pārdienu, un mums ir bijis viena diena trījiem cietušajiem puišiem, ka tiešām karstuma ietekme ir tik liela, ka cilvēki dodas atveldzēties un diemžēl bez saprāta un prāta un ar galvu pa priekšu. Neskatoties uz lielām kampaņām, ko izvērš gan veselības ministrija, gan slimību profesionālās kontroles centrs, gan mēs visu laiku brīdinām sabiedrību par to, ka nu, būtu jādomā kādā veidā uzvesties karstā laikā pie ūdeņiem, tad šeit tas ir reāli. Otra lieta karstā laikā ir tas, ka mums tiešām ir pieaudzis izsākumu skaits gan pie hroniskiem pacientiem, gan pie maziem bērniņiem, kuri, diemžēl, arī šeit jāsaka, cilvēki nevienmēr ievēro tās rekomendācijas, ko mēs sniedzam, respektīvi neieklausās tajā, ka vajadzētu dzert vairāk ūdeni, ka nevajadzētu fiziskas aktivitātes veikt dārzā, piemēram, izvēlēties vēsāku diennakts laiku, un tie, kas ir hroniskie pacienti, ka vajadzētu tomēr konsultēties ar ģimenes ārstu, varbūt ir nepieciešama kāda terapijas korekcija tieši šajā karstumā, kurš jau kādu laiku valda un vēl valdīs Latvijā. Kā kardiologs. Ko tu redzi kardioloģijā? Siltums un plus hipovolēmija. Es gribētu atzīmēt, ka šī laika periodā no maija mēneša līdz jūlijam vidum ir 478 izsaukumi pie pacientiem ar pārkaršanu. 478 pārkarsuši. Vienkārši jā. Tāpat pārkarsu. Nu, tas ir saistīts ar, teiksim, tā, ar ilgstošu atturašanos pludmalē, ar aktīvo sportošanu, ar dārza darbiem ilgstoši. Gribētos atzīmēt to, ka apmēram tas ir vidēji 10 cilvēku dienā, un viena trešā daļa no tiem ir bērni. Ja? Bērni ir īpaša riska grupa, ja? Un šeit gribētos vecākus lūgt bērnus ilgstoši neatstāt neviedinātās telpās vai automašīnās vai bērnu ratiņos, bērnu saulītē bez galvas sagām, neaizmirst par bērnu dzirdināšanu. Ja 3 no 10 ir maz bērni, tad pārējie ir tomēr veci cilvēki un drīz visi. Jā, otra riska grupa tā ir cilvēki gados, teiksim tā, ja, īpašā hroniskām saslimšanām. Īpaši man gribētos atzīmēt cilvēkiem, kuriem ir hroniska sirds mazspēja vai hroniska nepietiekamība, ja, kad neaizmirst lietot savus regulāros medikamentus, neveik pašiem nekādas medikamentu devu korekcijas, saskaņot lūdzu ar ģimenes ārstu. Jo šiem pacientiem jau ikdienā ir samazināt, rekomendēju samazināt šķidruma uzņemšanu, ja, un ja pacients pārmērīgi šajā laika periodā lieto šķidrumu, tad tas arī var radīt veselības problēmas. Kas attiecās uz citiem cilvēkiem, tad lūdzu regulāri un pietiekošā daudzumā lietosim šķidrumu, sulas, minerālu ūdeņus, ūdeni, atturēsimies no alkohola lietošanas, stipra kafija, tēja. Es atgriezīšos tomēr pie tā vecā cilvēka. Tātad, ja jūs netīšam ierogiet, ka kāds vecāks cilvēks ir aizmidzis saulē vai atrodās saulē pārāk ilgi, nepaiet garām lūdzu, jo viņam varbūt vienkārši palicis jau slikt, un viņš varbūt jau ir pārkars, ja? Un mēģināt viņu dabūt kaut kādā veidā.
Bez tam lūgums vecā gadu gāmi cilvēkiem, ja? Nu, varbūt tās neiet ārā saulītē dienas periodā no 11. Līdz 15. Kad saule ir visintensīvāk. Ja jums ir kādas darīšanas, nu, tad ejiet pa maršrutu, kur jūs varat vai nu apsēsties, vai kādā koka ēnā pastāvēt, bišķiņa atpūsties, padzerties ūdeni. Ja? Izejot ārā, neaizmirstiet galvas segu. Īpaši attiecās tādiem džentlmeņiem, kā man, kur nav dabiskā galvas. Tā jūs gribējāt norādīt, ja? Visiem cilvēkiem vajadzētu lietot bērniem un vecākiem cilvēkiem noteikti, bet faktiski visiem vajadzētu lietot galvas sagas karstā laikā, jo tieši tas, kad uzkarst galva... Uzkarst galva? Jā, uzkarst galva, tas ir visbīstamākais no visu. Es vien maz repliku tomēr, tad atgriežamies pie tā, ka šķitrums jauņiem pietiekam daudz, un es gribētu tomēr ūdens ir baigi laba lieta, ja jūs fiziskā slodzē un karstumā un šī kombinācija, tad vajadzētu mēģināt uzņemt fizioloģisku šķidrumu. Un fizioloģisku šķidrums tomēr vislabāk ir tas, kas, ko mēs saucam par sporta dzērienu. Es pats to daru vienkārši. Es sašķēdu 1/4 sulas ar 3/4 ūdens. Tas vieglāk uzsūcās, tas pilnīgi savādāk uzsūcās un vieglāk nonāk asins ritē un visādi citādi. Ja? Minerāli ūdeņus arī dažādu veidu zēklā pieejami. Jā, nu arī bonzums, bet tikai vajadzētu viņu varbūt lietot bez gāzes. Ja var, jūs varētu to gāzi izkratīt laukā, karstā laikā tā nebūs tas īstais, kas ko palīdzēt. Bet mēs turpinam mūs. Es apvainojos, ka es iejaucos, kas it kā nebūtu mana funkcija, bet man tik un tā tas liekas ļoti svarīgi, kad dzert fizioloģisku šķidrumu, ja ir iespējams. Nu jā, ok, bet to šķidrumu cik daudz mums vajadzētu vispār? Nu, līdz 2 litriem dienā, bet tas ir individuāli atkarīgs no katra cilvēka. 120 kilogramiem, tas ir individuāli katram cilvēkam. Ja katram organismas ir individuāls, un tas arī pateiks, cik man to šķidrumu vajag izlietot. Jā, nu kardioloģiskajiem slimniekiem jā. Mazāk jālieto, neskatoties, viņiem nebūs tie 2 litri, ļoti daudziem no arī... viņiem nebūs. Un savukārt atkal tiem, kas sporto vai nodarbojās ar fiziskām aktivitātēm, tiem 2 litri būs stipri pa maz. Jā, bet tas orientējošais vidējais statistiskais ir tie 2 litri. Es domāju, ka šitādā karstumā dzeriet vairāk. Kaut arī jūs, dakteri, tikko ieteic, viņi pastījās sev spogulī, un viņai tiešām 2 litri pilnīgi gan. Ja es pastījušos sev spogulī, tad man 2 litri būs savs tā kā lapa pēc tādas, jo katram patiesībā cilvēkam jāskatās to savu svaru. Tas ir individuāls, jā. Un arī tas, ka jādzer ir labāk maziem malkiem regulāri, nekā tā, ka sanāk līdz tām slāpēm un tad izdzer veselu pudeli. Protams, ir jādzer daudz tajā brīdī, ja kādu laiku nav dzerts, bet vispareizākais ir pa mazām malkām visas dienas garumā tos šķidrumu uzņemt nelielā daudz. Man, tomēr, interesanti, mēs atgriezt sākumā par to, ka tie džeki ieliec ar galvu pa priekšu un tādā veidā kaut ko salauz, bet mums cik bieži jūs braucēt uz vienkārši slīkušu cilvēku? Jūs taču parasti ierodieties, teiksim, cerams, ka laikā, bet ļoti bieži jūs atbrauciet arī jau pa vēlu. Tiemžēl statistika rāda, ka noslīkst vairāk nekā aiziet bojās autoavārijās. Tā tas ir laikam vasaras periodā tieši. Ja? Tā ir viena no biežākajiem ārēja faktoru izraisītiem nāves iemesliem. Vai tur nav arī kaut kā tāda lieta, mēs tādī karstumā kaut kā nav tendence pārvērtēt spēkus? Karstumā ar zinām hipovolēmiju viņam nav tendence uzskatīt, ka viņš var kā vienmēr pārpeldēt ezeru šurpa turpu, bet tagad vairs tas nav iespējams? Protams, kad viens no faktoriem ir organisma atūdeņošanās, cilvēks ir pārkarsis, jā, viņš vienkārši grib ātri atveisināties, jā, un ielicot vēsā ūdenī, jā, kontrasts, un vienkārši rodās ir sirds traucējumi, kas ir viens no... Tomēr tavējā, tas ir ritma traucējumi. Tie tomēr tavējā, nevis... Jā. Nevis vienkārši viņš mēģina pārpeldēt jūru un tur atpakaļ ceļā netiek. Nu, alkohola lietošana kopā ar bravūru par tādiem pasākumiem, jā, tas arī ir. Cevišķi mēs arī brīdinām pirms visādiem svētkiem vai noristēm, jo tur tiešām ir raksturīgi, ja cilvēks lieto alkoholu, tad sākās dažādu veidu pierādīšana, ko viņš var, no kuriens viņš var nolekt, cik tālu viņš var pārpeldēt, un tie ir gadījumi, kuros mēs atkal varam runāt par riskiem, ka pieauga gan noslīkšanas riski, gan traumu gūšanas riski. Pārgalvīgi peldēšana, ka viens no risku faktoriem, kas mums redz zinām mirstību, pārāk liela. Mirstība un invaliditātes cēloņi jauniem vīriešiem. Tas tā tiešām jāatzīst, viena no problēmām diezgan lielām. Tagad pie tā paša ūdenskrātuves,
Mums nevajadzētu vairāk sakot līdz tam, ko dara līdz cilvēki. Jo vienkārši, nu, ja kāds iet ūdenī, tad kādam citam būtu jāvēro mazliet, ko viņš karstā laikā tas ūdenī dara. Jā, nu, īpaši daudzās... bērns vai nu, īpaši, ja viņš ir tiešām pa priekšu dzēris alkoholisku dzīru kādu. Jāsaka, es vakar biju arī pie ezera atpūsties un nu, bija diezgan traki vērot, ka apkārt esoši apdzīvotas vietas bērni bez vecākiem lielā skaitā atradās pie šai ūdenstilpnē, leca visādos veidos un tas notiek katru dienu, arī šodien, es domāju, tur ir tieši tā pati situācija un tas ir jautājums par to, cik daudz vecāki pastāsta. Otrs, protams, šīs te pludmales, kuras ierīko pašvaldības, ka ir jau tagad tendence, ka dažās no tām ir pieejami arī šie glābēji, kas vēro. Bet vissliktākā situācija ir tā, ka dienas laikā bērni vecāki ir darbā, vai viņi nedodas atpūsties, peldēties, un bērni vieni paši dodas, vai arī vecāki cilvēki, un ja viņš ir viens pats un pārējie nesako līdzi tam, kā viņš iegāja ūdeni un kas viņam notika, tā ir taisnība, ka slīkšana notiek klusējot, un nevienmēr apkārt esošie to redz, tāpēc ir ļoti svarīgi nepārtraukti uzmanīt gan bērnus, gan jebkuru cilvēku, kas iegājas ūdens tilpnē, būtu vēlams, jo tad ir iespēja palīdzēt. Jo tas nav tā, ka cilvēks slīkst un kliedz tieši otrādi, slīkšana norit klusējot, un tie lielākie riski, kāpēc vecākiem vajadzētu sekot līdzi un doties līdzi bērniem uz šīm izklaides vietām. Daudz mums ir dažādi, nu, mums ir paniskas bailes, es gribēju teikt, tautā ir paniskas bailes, es, nu, mano reanimatologa viedokļa vispār tur nekā nav tas lapsenis vai bites dzēliens, bet nu, tautā ir paniskas bailes, te lūdzu par šo jautājumu. Kas attiecās uz kukaiņu kodumiem, arī cilvēkam, kuram nekad nav bijuši alerģiska reakcija, ja, kādreiz dzīvē mērs būtu alerģiskas reakcijas, ja, un diezgan smagas. Ja. Ja bieži jūs aizbraucies, kad alerģiska reakcija tagad kukaiņu? Ļoti bieži. Ja? Ļoti bieži, ja. Karstā laikā tie toksīni, acīm redzot, ir vēl aktīvāki, jo tieši karstā laikā vairāk šie izsaukumi Nu, piemēram, saulēnā laikā, ejot cauri nātrām vai latvāņiem, jūs dabūsiet daudz lielāku apdegumu nekā ejot cauri Lietu, jo viņi arī izdalās savādāk. Ja? Tātad, ja cilvēks ir nolēmis iet cauri latvāņu laukam, nedariet to šajā karstajā vasaras laikā, dariet to rudenī, ja jūs to gribiet īt pēc tarī. Latvāņu laukam arī rudenī nebūtu vēlams. Nē, mēs tikai principā, nu, vai ne, arī nātrām. Ja? Nu, jebkurā gadījumā tas efekts būs daudz nopietnāks saulainā un karsto laikā. Bet kukaiņu kodumi ir būtiski daudz, manuprāt, arī apmēram 10 izsaukumu dienā. Vismaz, mums ir uz dažādi, vismaz kukaiņu kodumiem, jā. Visbiežāk lapseni. Ar dažādām reakcijām. Lapsenes, bites, irši. Viņš tik ļoti vērtu. Bieži, ja, tomēr, ļoti ja? Bieži, jā. Bet vairāk bailes nekā realitāte. Nē, nu, realitāte. Indija daudz vajāk nekā lapsenes, Indija, tā ka tu nevajadzētu nekam būt tādam. Protams, ka ir liela starpība, kur ir iedzelts. Jā, teiksim, pirksta gals ir vismazāk, jo tur tomēr tie toksīni, kamēr tā kopējā reakcija, bet, teiksim, kakla rajonā, sejas rajonā, galva, dažreiz ēdot augļus vai dzerot ūdeni, ne limonādes saldinātās, tur ir iekritis kāds kukainis, kurš iedzeļ. Tā kā tur jau tie riski ir pietiekoši augsti. Mm-hmm. Ceviš bērniem arī un arī veciem cilvēkiem. Es negribētu jums jautāt, bet tas muļķības, kas tiek visur stāstīts par zirnekļu kodumiem, nu, es protams, atvainojos, tas ir pilnīgas muļķības, un es tam neticēšu nekad par tādiem stāstiem. Izstāstiet jūs no savu viedokli. Es varu pateikt, ka izsaukums ar zirnekļu kodumu mums neviens nav bijis. Bet viņš arī nevar būt. Mums viņš arī tiešām nevar būt. Latvijā nedzīvo šādas sugas, kas ir indīgas cilvēkiem un kas būtu bīstamas Latvijā. Jā, vienkārši šādas sugas nav. Un kas šito te visu tādu izplatu šādas muļķības? Jā, šodien ir parādījusies ziņa par to, ka Latvijā ir parādījušies zirnekļi, kuri ir arī ar indīgu un bīstamu cilvēku veselībai un dzīvībai. Jāmierina sabiedrība, ka tā ir pilnīgi fake ziņa. Saucamā, tas jāpēc tāpat kā sabruka alfte pirms dažām medijām. Jā, tieši no šās pašas sērijas tikai ļoti interesanti, jo tur tiešām ir ieguldīti līdzekļi, ir izlīmēti plakāti cilvēkiem uz ielām, es saprotu, un tas ir ļoti interesanti, kam gan tas varētu būt nepieciešams. Priekšējā un ka, šim kampaņu? Nu, ja tur būtu parādīts, varbūt kāds politiķis, jā. Beigās glābējis, kas sit zirnekļus apliekam, piemēram. Bet teiksim, tas zirnekļu, es nezinu, ko grib sasniegt, jo satraukums par to, nu,
es nedomāju, ka var izraisīt arī lielo cilvēkiem, tomēr pārbaudot šo informāciju ir uzreiz no dienas laikā skaidrs, ka tas nav ticama informācija. Kāds ir bijis mērķis, nezinu, bet jāmierina visus, ka tāda dzirdnekļa Latvijā nav. Pilnīgām muļķībām klausīties nevajag. Mums ir bezgalīgi daudz cilvēku, kuriem interesanti izplatīt pilnīgas muļķības. Bet vēl man ir attiecībā par Čuskas, jums ir bijis kāds šogad? Čuskas ir bijis, no pavasarī bija maija mēnesī bija daudz Čuskas. Tas ir pārsvarā strādāja dārza darbus vai arī vecās žaguru kaudzēs, kad cilvēki mēģina viņus kaut kā sadedzināt ar žaguru kaudzi, vai arī nejauši uzkāpjot. Jā, tiešām Čuskas daudz bija. Pašlaik ir samazinājies mežā gājēju skaits. Ok, bet tagad ir vēl... Ir ļoti liels karstums, tad mežā nav tā vieta, kur cilvēki tagad daudz uzturētos. Sāksies ziemas zēņu sezona, tad acīm redzot arī šie izsauki. Un būs, un katru gadu ir arī Čuska kodumi diezgan bet, daudz. Bet, sauksim lietas īstajos vārdos, katrā ziņā pārspīlēti tā problēma. Tādā ziņā, ka Čusks kodiens mums pie nāvis nav novedis, es nezinu, pēdējos 40 gadus. Nevien pie smagām alerģiskām reakcijām. Bet tad smagi bija skārt, tad riktīgi smaga alerģiska reakcija Čuska? Šogad viena bija, tad kad tu redzēji riktīgi piepams. Jā, ar elpošanas trūkumu traucējumu. Nē, jebkurā gadījumā Čūskas kodiens ir 100%. Tas gan, ja Čūskas iekoš, tad tomēr jūsu dienas jāsauc. Tur laikam nevajadzētu mēģināt. Domāt ilgi nevajag, un tai jebkurā gadījumā jāsauc mūsu cevišķi bērni, vecāki, cik vien ātri var. Jā, īpaši, ja to pat pamanās izdarīt bērns vai vecs cilvēks, vai novājināt cilvēks, tad tur no gan ātrā palīdzība pirmais un pats svarīgākais. Klausies, vai jums uz tādām riktīgām cauriem šogad ir tād vasarā tipisks ir toksiko infekcijas? Cilvēki paliek gudrāk, paliek vairāk leduskapī liek. Kas notiek? Kāpēc mums agrāk tas bija tāds pilnīgi norma? Karsts laiks, cilvēki tur atstāja kaut ko ārā, olis, nezinu, ko tur, majonēs, viss pārējais, savairojās. Jā, tiešām nav īpaši tādu izsaukumu, īpatsvars nekādā veidā. Vai viņi nonāk, apējot, viņi nonāk infekcijas slimnīcā bez jūsu palīdzības? Par to mēs nevaram teikt, kad es gribu teikt, ka sabiedrība ļoti labi uztvērus un sadzirdējis to, ka mēs viņu uzrunājam stāstot par tiem gadījumiem, kad noteikti mums ir jāsauc un tiem, kur var doties pašu uz ārstniecības iestādēm, jo mums ir samazinājies gan kopējais izsaukumu skaits par šo pusgadu, gan arī proporcija tiem nepamatotajiem izsaukumiem. Un tas tiešām ir lielā mērā tāpēc, ka sabiedrībā ir cēlusies izprate par to, un arī visdrīzāk, ka cilvēki biežāk izmanto šo ģimenes ārstu pakalpojumu vai dodās paši uz ārstniecības iestādi, kas ir jāizsaka tiešām paldies par to, jo tas ļoti atslogo mūsu iespējas operatīvo situāciju kontrolēt valstī tiem gadījumiem, kad mēs tiešām esam nepieciešami. Nē, jebkurā gadījumā, miļie skatītāji, tiem, kas šajā temperatūrā, kas ir ļoti tuvu cilvēku temperatūrai, piemēram, 35 grādi silts, tajā temperatūrā vislabāk jūtās tie mikrobi, kur jau jūtās labi arī cilvēkā iekšā, vai, teiksim, ļoti labprāt būt mūsu patogēniem mikrobi. Piemēram, salmonela. Kas viņai varētu būt jaukāks, kā dzīvot 35 grādos? Un kas viņai varētu būt labāks, kā, piemēram, majonēze, pusfabrikāti, tur daļai vārīt solis un vispārējais. Arī, teiksim, gaļas produktu, kas ilgāk pastāv ārpusē. Vajadzētu padomāt par to. Varbūt tiešām tas ir laiks, kad pārdomāt arī savu uzturu racionu, nepirkt kaut kādas pusfabrikātas. Ja varbūt nepirkt 10 cīsiņas un tamlīdzīgas izstrādājumus, bet labāk mēģināt pārtikt no vairāk vai mazāk skaidrs un saprotam uzturu. Labi, bet mēs atgriezīsimies pie tās, ko es gribēju, varbūt, ko tu pateici pašā sākumā. Hroniska slimība un karsts laiks. Tā ir tāda, teiksim, viņai vajadzētu sāsināties, tev vajadzētu pacientu skaitam pieaugt. Piemēram, hroniska sirdsmasa spēja. Jā, es jau kā atzīmēju, hroniska hipertenzija. Pacientiem, kas regulāri lieto medikamentu, šajā karstajā laikā nevajadzētu pārtraukt medikamentu lietošanu. Nevajadzētu pašiem veikt savu medikamentu devu korekciju. Lūdzu saskaņot... Ne uz priekš, ne uz apakaļ. Nē, ne lielāk, ne mazāk. Lūdzu saskaņot ar savu ģimenes ārstu vai ārstējošo ārstu. Bet teiksim, tādas lietas, kā cilvēki, kuriem vienalga aritmija, biežāk, vairāk, mazāk,
viņam vajadzēja pēc idejas karstā laikā tomēr kardioloģiskai patoloģijai kaut kā labāk izpausties, jā. Ja cilvēks regulāri lieto medikamentus, ja viņš klausās savu ģimenes ārstu, savu ārstējošu ārstu, nu nesārsināsies saslimšana, ja. Saslimšanas parasti sārsinās, ja cilvēks pats izdomā korģēt savus medikamentus, ja, vai arī viņš pārstāv vienkārši viņus lietot, ja. Kā zināms, pie hroniskās sirds maspējas pacientam jāliet diurētiķi, nu, urīndzenošie līdzekļi, ja. Šis ir viens no tiem klupšanas akmeņiem, kad cilvēks vienkārši pārtrauc lietot urīndzenošos, ja, jo tad viņš nevar iziet uz ielas, tas viņam diskomfortu rada, ja. Tas ir tas slimību sāsinājuma cēlonis galvenais. Un, protams, ja? Lielajā karstumā nedoties ārā, kā jau dakter teica, jo mēs visi zinām, kā dzīvo, piemēram, itāļi. Viņi dzīvo no rītā, grib, pēc tam viņiem ir pārtraukums, ka teiks, viss ir slēgts, un tā kā vakarā atvist, kad parādās jau vēsāks laiks, atkal cilvēki dodas atkal ārā, ielās savos darbos. Un šis ir tas laiks, ka mums ir tā, tas klimats ir ļoti līdzīgs tiem dienvidnieku klimatiem šogad, un vajadzētu tieši tā pašā veidā mēģināt to darīt, ja, ja tad nav kondicionēts telpas. Ir mēs valdības ēks, mēs pēkšņi 11. Uzrakstam siesta. Bet organizēt savu darbu, jo, piemēram, iet dārzā strādāt šajā laikā, nu, tas ir neprāts vienkārši, ja, nu, nevajag laistīt arī, vajadzētu tos augus vakarā, kad ir vēss, ja, jo tieši lielajā saulē tās aktivitātes, ko cilvēki turpina, vai, nu, ierastās sporta aktivitātes, nu, ierastie, nezinu, skrējieni vai vēl kaut kas. Es tiešām gribu aicināt to visu pārnest vai uz agru rītu vai uz vēlāku vakaru. Mēs palikām, tas sporta, es patiesībā nolēmu mazliet vēlāk, bet ja nu tu atnāc pie tā sporta, nav taču nekāda liela kontraindikācija sportot vasarā. Noteikti nav. Bet saprāt ir robežās šī karstajā laikā. Ja? Nu, nevajag sevi pārslogot, nevajag sevi izzīt tā, kad, ja, nu, kad elpa trūkst. Ja? Nu, nevajag tā sevi pārslogot. Varbūt tās aktivitātes bišķiņi samazinās šajā nekārstajā laikā. Bet, skatāmies, tagad ir, nu, vienalga, kuras esdienas vēdienas skatos, man tiek piedāvāt stirnbuks, tur pusmaratons, maratons, tur, nu, labi, nākošu nedēļu vēl pasaules čempionāts orientēšanās tuvojās, kur būs pašiem arī pa mežu, tur vismaz jāmēģina apstīties, ko viņi dar. Un tas cilvēks, viņam tiek piedāvāts tieši karstajā laikā vairāk tādas kustības. Nu, redzat, viņi ir ieplānojuši savu to grafiku un drusku lāgojās tam, kas būtu veselīgi. Ja mēs runājam par sportu, mums vajadzētu runāt kategorijās veselīgi, bet ja tas ir vairāk šāds, nu, teiksim, tā biežiem komerc pasākums, kas ir sen plānots ar visiem saskaņos, tad pārnest viņu nav iespējams. Es vakar arī devos gar Čekavas maratonu, velomaratonu braucējiem, ja. Un diezgan traki, ārā ir 32 grādi, viņš pa asfaltu, kārstu asfaltu, binās kalnā, dažāda vecuma cilvēki. Nu, es negribētu teikt, ka tas vakar izskatījās ļoti veselībai labi, ja, un bija diezgan daudz cilvēku, kuri atpalika un pavadīja mediķu transports, ja, jo viņi vienkārši nespēja vairs veikt to distanci, ko viņi bija plānojuši. Tā kā varbūt tas ir tāds ieteikums sporta, teiksim, pasākuma organizatoriem raudzīties uz to visu. Bet varbūt palūdzu sporta pasākuma organizatoriem viņus tiešām rīkot 17:00 vakarā. Nu, tieši tā, mainīt diennakts vienkārši kurā laikā tas notiek, ja, lai tas nebūtu kaitīgi veselībai, jo tiešām ir sportisti, kas, nu, teiksim, varbūt ir pieraduši arī un arī dodās tajās distancēs, bet, teiksim, cilvēki, kas ir tie saucamies vēdienas sportotāji, dažādi veidi, viņi nevienmēr var izvērtēt, cik ļoti karsts laiks var ietekmēt viņa spējas veikt, varbūt pat citreiz ierastu attālumu. Patiesībā mēs ar šo arī beigsim. Mīļie cilvēki, mēģināsim sagādāt to prieku mūsu neatliekumās medicīniskās palīdzības dienestam nepārstrādāties viņiem vasarā. Jūs mēs tāpat viņiem to prieku strādāt gādājam nepārtraukt, bet ja mēs mēģināsim nepārkarst, mēģināsim lietot šķidrumu, mēģināsim nelikt uz galvas nezināmā ūdenskrāta vai nepeldēties dzērumā un daži citas šādas aktivitātes, varbūt viņi tomēr varētu arī strādāt kaut vai mazliet mazāk. Es jums visiem novēlu nenonākt neatliekumās palīdzības dienestu uzmanībā šajā laikā, nevis citādi, bet vienkārši dzīvojot veselīgi, lietosim daudz šķidrumu, mīļie. Un vislabāk, ja tas būs izotonis šķidrums, es jums iesaku, nu, piemēram, izastāri, tā nav reklāma, tā vienkārši pieejamākā lieta.